Labdien! Esiet sveicināti zinātniskajā sesijā. Man prieks, ka šis vārds zinātniskā sesija tomēr nav aizbaidījis daudz klausītājus projām. Jā, un es arī moderēšu šo sesiju. Nebaidieties jautāt, jo zinātnieki ir priecīgi par jautājumiem. Tas virz viņus pētījums. Un zinātniskā sesijā mēs dzirdēsim daudz interesantas lietas. Sāksim ar kiberdrošības indeksiem. Kas vispār ir indeksi? Pēc tam Anna mums pastāstīs par privātumu, vai tas var būt pakalpojums. Tad uzstāsies Banku augstskolas kiberdrošības pārvaldības maģistrūras studenti, prezentēs savus uzsāktos pētījumus, un Kaspars stāstīs par mobilo tīklu, bezvadu tīklu drošības testēšanu, riskiem un kā to visu novērst. Un Andis stāstīs par drošības kultūru un veiksmes ieviešanas faktoriem. Un noslēgumā profesora Tatjana pastāstīs par pārvaldības dažādām dimensijām, kā to visu holistiski apvienot un kādi ir instrumenti biznesam. Tas īsumā par zinātnisko sesiju. Esiet kopā ar mums, izturiet līdz beigām. Un sākšu ar savu prezentāciju. Es studēju arī doktorantūrā, tāpēc man ir zinātnisks pētniecisks intereses, kā izveidot indeksus, kas palīdzētu biznesam labāk novērtēt esošo situāciju, kā padarīt zinātnes pētījumus liederīgus industrijai. Saprotams, ka kiberdrošība šodien tika locīta daudz dažādās dimensijās. Tur ir tehniskās lietas, tur ir cilvēciskie faktori, tur ir procesi. Un tas ir visu laiku mainīgs, dinamisks process. Dzirdējām vārdu ekosistēmu, un ja saprotam visus šos elementus, kā šie elementi ekosistēmā darbojās, varam sākt kaut ko mērīt, izvērtēt un salīdzināt savā starpā. Un, protams, visu šo jautājumu ar mērīšanu un svēršanu sarežģīs šī sarežģītā infrastruktūra, kur Internet of Everything pārņems mūsu nākotnē. Redzējām iepriekšējā plenāra sesijā brīnišķīgu filmu. Tas šo jautājumu tiešām padara sarežģītu, bet ļoti interesantu un izaicinošu. Kas tad ir indeksi un kāpēc vispār tie nepieciešami? Tātad indeks pēc vienkāršās izpratnes ir mērījums, ko var sakompilēt no vairākiem mērījumiem un izteikt vienotā vērtībā. Kādēļ tas būtu nepieciešams? Mēs zinām, ir e-pārvaldes indeks, lai salīdzinātu e-pārvaldes savā starpā. Var minēt vienkāršāku piemēru. Mēs zinām, ka drošības politiku var novērtēt ar flash indeksu, tā mēs saprotam, vai drošības politikas uztveramība ir pietiekoši laba. Tā tad ir vairāk indeksu, kurus mēs jau dzīvē izmantojam, un viņi mums ienes kaut kādu liederīgumu biznesā. Tāpat arī kiberdrošībā ir virkne indeksu, kurus savā teorētiskā pētījumā esmu arī pētījusi, un novēroju tādu lietu, ka tieši institūti izmanto statistikas datus, un ir maz to zinātnieku pētnieku, kas eksperimentē ar dzīviem datiem. Tātad ar aģentiem, ar incidentiem, kas notiek tieši šobrīd, un monitorēt tos. Protams, vieglāk ir strādāt ar statistikas datiem. Indeksi, kādu vispār šobrīd jau kiberdrošībā ir pieejami publiski. Googlē jūs noteikti atradīsiet vairākus desmitus, un tie tiek grupēti vairākās tādās kopās. Pirmie indeksi, kas jau uzrāda labus rezultātus, ir profesora Kaceka jau minētais šis valstu kiberdrošības indeks, kas salīdzina Eiropas valstu kiberdrošības veselību savā starpā. Ir, protams, arī citi kiberdrošības, kiberrisku indeksi. Ir ļoti daudz indeksi, kas raksturo šī mēneša incidentu uzbrukumu skaitu. Ir arī tādi indeksi, kas mēra apdraudējumu kibertelpā uz konkrēto stundu, x stundu. Un tad ir vairāk indeksi, kas saistīti ar procesiem, kā informācijas drošību organizēt, pārvaldīt, ieviest un raksturot.
Saprotams, ka var jau daudz ko mērīt, un visu var izmērīt, un visu var izteikt skaitļos, bet kāda tad būtu tā liederība? Un kā to varētu pielietot biznesā? Un tāpēc arī pētījuma teoretiskā daļā jāpievēršas šim jautājumam, ar ko atšķirās vienkārši indeks no parasta un kur ir tas liederīgums. Un kādi ir tie dati, kurus var izmantot un kuriem var uzticēties. Jo jūs zināt, ka zinātniekam ir būtiski piedāvāt šos datus citam zinātniekam, lai viņš arī var izpētīt un nonākt pie līdzīga rezultāta. Parasti indeksu pildot, piemēram, šo te globālu drošības indeksu, kad darba grupā pildījām, kāds ir valstī kiberdrošības stāvoklis, mēs atbildējām uz kvalitīvās aptaujas jautājumiem. Piemēram, vai jums ir ieviests IT drošības likums? Un atbildi ir jā vai nē. Bet skatoties uz šo valsts situāciju, protams, tas ir diezgan liels solis, ir šāds likums vai nav. Bet, ja šo situāciju pārnesam uz biznesa vidi, saprotam, ar to vien nepietiek. Tātad ir nepieciešams padziļinātāks novērtējums par katru indikātoru, par katru procesu. Un tas nozīmē, ieviests ir vai nav, tas nekādu lielu nozīmi nedos šim pētījumam, bet toties mēs zinām, Kobits runā par briedumu mērīšanu, un vēl daudz citu IT pakalpojumu pārvaldības standarts runā par to, ka katru procesu var mērīt arī brieduma skalā. Tādēļ ir būtiski ne tikai kritērijus apkopot, bet arī katram kritērijam vērtēt briedumu. Un procesiem ir briedums, un arī uzņēmumam ir briedums. Startup uzņēmumu, protams, pārvaldība atšķirsies no uzņēmuma, kuram ir jau cienījams vecums. Vēl sarežģīta lieta ar indeksiem ir tā, ka viena pētnieka ņem tikai šo statistikas datus, un otra pētnieka ņem tikai tos dzīvos datus, un tāpēc atrast to vidējo labo recepti, kas noderētu biznesam, ir izaicinājums. Skaidrs, ka jārunā vienā valodā, lai viens zinātnieks varētu pārbaudīt otra zinātnieka rezultātu. Un jau šīs konferences laikā es dzirdēju IT drošība, informācijas drošība, kiberdrošība, datu drošība. Jau šos dažādos terminus. Gribējās parādīt jums vienu profesoru Jamie Kano apkopojumu par to, ka ir šie dažādie jēdzieni, bet īstenībā tas ir viens jēdziens, kas vienkārši ir evolucionējis vēsturiski. 17. gadu sākumā mēs runājam par IT drošību, tas ir tāpēc, ka mēs vienkārši varējām kontrolēt to vienkāršo tīklu, vidi, kur tā drošība bija, un uzstādot mehāniskus, loģiskus pasākumus, tas bija, kā saka, kontrolētā vidē. 90. gados šis process mainījās, pastiprinoties dažādiem finanšu jautājumiem, finanšu krīzēm, un tad priekšplānā izvirsījās vērtēt risku. Un tad, kad vērtējām risku, sākām domāt par līdzekļiem, pamatlīdzekļiem, par šo asset management, un tad mēs sākām runāt par informācijas drošību. 2010. gadā atkal notika jauni pavērsieni, šeit jau vairāk domāju juridiskā sfērā, nāca vairāk klajā jaunas regulas, normatīvie akti, un mēs sākām runāt par informācijas drošības pārvaldību. Un juristiem šis jēdziens nav svešs. Bet mēs laiku kustamies uz priekšu, un šī dinamiskā vide, šī turbulentā vide pēc Jamie Kano skatījuma saka, ka šobrīd jārunā ir par kiberdrošības spēju gatavību. Tā varētu šo jēdzienu latviskot, cik mēs esam gatavi, cik mēs esam veseli un spējīgi rēģēt uz šo dinamisko vidi. Savā teorētiskā daļā es apskatīju indeksus, piemēram, kā kiberdrošības briedumu mērījumi, kiberdrošības risku indeksi, un šie visi ir pieejami online, un jūs uzreiz varat redzēt rezultātu, kāda ir šī brīža situācija. Protams, viņi nepiedāvā ievadīt savus uzņēmumu datus, lai jūs redzētu savu uzņēmumu situāciju. Bet tas ir arī pētnieku izaicinājums uztaisīt tādu rīku,
lai jūs varētu novērtēt tieši savu uzņēmumu. Lūk, un apkopojot visus tos kritērijus, kas būtu jāvērtē, šis procesa brieduma mērījums noteikti būtu ļoti svarīgs. Nevar aizmirst, protams, par riskiem un apdraudējumiem, bet tas nozīmē, ka, lai uzņēmums varētu novērtēt, viņam mazliet ir jāpadalās ar ierobežotas pieejamības informāciju. Skaidrs, ka būtiski arī ir mērīt šo indikātoru procesa briedums, uzņēmuma brieduma skalā. Un vēl gribu pastāstīt, ka kopā ar doktorantūras studentiem esam nonākuši pie tāda secinājuma, ka, lai indeks tiešām būtu pārdodams kā produkts, viņam jābūt arī ekonomiskam pamatojumam un liederīgumam. Tātad arī ar kolēģiem strādājam pie tā, lai varētu pamatot biznesam šo te liederīgumu, parādīt, ka tas indeks tiešām ir jēgpilns. Tāpēc ir svarīgi tā datu normalizēšana, svēršana un jutības analīze. No kā rodas kritēriji? Protams, kritēriji ir visi tie procesi, kas mums veido informācijas drošības pārvaldību. Tie ir visas politikas, tie ir visas kārtības, kas saistās ar informācijas drošības izmeklēšanu un disciplināru lietām. Tā būtu tā juridiskā grupa. Tie ir visi tie tehniskie aspekti, ja mēs skatāmies uz infrastruktūru. Protams, jāņem vērā arī ir personāla kompetences, kas ir vēl viena no liela grupa šajā indeksu būvniecībā, un sadarbība. Mēs visi to saprotam, kad ar ierobežos pieejamības informāciju mēs nevaram mainīties, kaut gan no otras puses saprotam, ka ja mēs mainītos un reaģētu ātrāk, mēs uzzinātu par kiberdrošības apdraudējumiem ātrāk, un šis te ātrums un laiks ir mūsu reaģēšana uz to. Lūk, šobrīd es šeit gribu uzrunāt klātesošos un aicināt piedalīties savā pētījumā kā ekspertiem, lai praktiski jau uzsāktu šo te kiberdindeksu celtniecību un ar ekspertu intervijām novērtētu tieši tos kritērijus, kas būtu būtiski Baltijas uzņēmumiem. Ja kādam ir intereses piedalīties šādā mērķa grupas intervijā, varbūt arī izmēģināt šo te indeksu savā uzņēmumā, noteikti sazināties ar maniem. Jo, lai rezultāti tiešām būtu pielāgojami, nepietiks viena uzņēmuma vai otru uzņēmumu piedalīšanās testa grupā. Labprāt sagaidīt plašāku uzņēmumu kopu, kas vēlētos šo indeksu pamēģināt. Man šodien vēl noteikti jāpastāst ir par to, ka mums ir arī Banku augstskolā nodibināta kiberdrošības pētniecības laboratorija, un studenti arī ir uzsākuši pētījums, un tas ir ļoti būtiski, jo kiberdrošības pētniecība ir pašos pirmsākumos Latvijā, un ja industrija nāktu un liktu galdā savas problēmas, mēs labprāt palīdzētu viņus risināt ar praktiskiem piemēriem. Un tā būtu ļoti veiksmīga sadarbība, ja biznesa ar kiberdrošības pētniecības laboratoriju atrisinātu kādas tādas problēmas un dot tiešām kādu pievienoto vērtību. Paldies, varbūt ir jautājumi, pārdomas, komentāri. Pārdomas ir. Pārdomas ir klusumā, es saprotu. Paliksim pie tā. Tagad mums ir laiks, lai pārmainītu sesijas. Es esmu mazliet ietaupījis jums laiku. Un tad nākamā sesija sāksies 2 ar Annu.